Raimonds Pauls, Imants Kalniņš, Artūrs Maskats. Šie ir komponisti, kuru intonācijas un melodijas atpazīstam uzreiz. Šķiet, viņiem blakus tagad varam likt arī Kārli Lāci, kura daļradē liela loma atvēlēta nevien dziesmām, bet arī mūzikliem un teātri izrādēm. To apliecināja arī koncerts Cēsu mākslas festivālā. Šīs dienas programma ļoti labi parādīja, ka Kārlim ir viennozīmīgi savu rokraksts, ka viņš ir ieņēmis ļoti pārliecinošu un stabilu vietu šajā Latvijas komunistu saimē, kur klausītāji, izdzirdot mūziku, pat nezinot, kas tas būs, viņi atpazīst Kārli. Līdz ar pašu komponistu un mūziķiem uz skatuves kāp arī virkne dziedātāju, kam Lāča mūzika ir īpaši tuva. Viņi izceļ divas radoši aktīvā kurzemnieka mūzikas kvalitātes. Kārļa Lāča mūzika ir ārkārtīgi sarežģīta, ārkārtīgi pilna ar dažādiem izaicinājumiem, gan diapazona ziņā, gan rakstura, gan emociju. Tas ir liels izaicinājums. Ļoti emocionāls, tas ir pirmais, kas nāk prātā. Sarežģīta muzikālo materiālu, tas ir milzīgs izaicinājums aktieriem, jo es strādāju principā pie visiem šiem mūzikliem, arī kā vokālais konsultants un taisījuši lomas ar aktieriem. Koncertā izskanēja fragmenti no iestudējumiem Žanna Darka, Marija Stjuarte, Purva Bridējs Ugunī, Oskars Stroks, Rīgas Tango, Oņēgins un Pūt Vējiņi. Komponists atzīst, mūziklo tapšana ir liels darbs aptuveni 2 gadu garumā, taču prieku rada iespēja mūzikā ieterpt stāstu. Es visu mūžu biju gribējis mūziku rakstīt, un tad beidzot tiku pie tiem Pūt Vējiņiem, tā tas sākās. Un pēc tam mums bija laba tā komanda, tad mēs diezgan, aktīvi tur rakstījām. Jā, vien forši, teātrī forši. Viņš padara visu sarežģīto tik vienkārši. Tiešām beigās ir balti to klausīties. Kārlīts ir noslavēts ar to, ka tiešām viņš ne tikai tehniski un interesanti, bet visu uzrakstīt, bet arī tas viss ir ar viņa, teiksim, emocionālo piedevu. Tuvākais Kārļa Lāča mūzikas teātra darbs gaidāms Nacionālajā operā. Tas būs balets Džungļu grāmata, kas pirmizrāde piedzīvos nākamā gada aprīlī. Anita Ašmana Vilsone, Edgars Bite, Latvijas televīzija.